Gent mājas stadions, bet sponsors Gelamco, sponsors, kas arī uzbūvē šo stadionu, šim par godu Gelamco Arena. Labi, Viktoram Morozam, RFS galvenajam trenerim. Šeit abi kapteņi, Tomaš Šimkovičs un Svens Kums. Līsā sērijā sezonu Udinese, bet tagad atpakaļ Gentē izpilda centriem uz tuvo stabu. Tiek galā ar šo standartu RFS. Un tagad vēl viena piespēles soda laukumā bīstami, bet labi, ka Kans Tisu dalī. Sinans Bolats Turks vārtos Gentas komandai ar pirmo numuru aiz Prāga Slavijā. Daudz spēlējis viņš Eiropas turnīros. Jagodinskis ļoti laba diagonāla Emersonam. Izcila piespēle. Emersons var skrieties. Emersons jau soda laukumā var dot piespēles sitiens un vārti! Darko Lemaič! Bet Vitalis Jagodinskis kā nospēlē šajā epizodē. Kā tu diagonāli atdeva? Vienkārši Latvijas futbola muzejā to jāpaņem un jāieliek. Emersons kārtējā rezultīvā piespēle un Lemaič īripina bumbu pustukšos vārtos. Skatāmies vēlreiz Kaspar Pīlis. Piespēle. Kaspar piespēle Vitālijam Jagodinskim un Emersons. Emersons apspēlē aizsargu, aizsūta mājās un ieripina bumbu vārtos Darko Lemaič. Šeit apspēlēts palika viens no komandas jaunpienācējiem Josefs Okumu. Un pēc tam jau Darko gūst jau savus piektos vārtus UEFA konferences līgā šozon. Kaspar rezultativitāti 27 gadus vecajiem. Kas saistīti ar ekipējumu un ekipējumu maiņu. Atcerēsimies stāstu no Ungārijas, kuri bija jāspēlē Nika Sliedas kreklā Robertam Savaļniekam, un tas nebija diezko ērti, bet tagad moments Gentai un izsities tieši virsu Černjauskam. Tāriks Tisudelī. Marokānas uzbrukumu smailē 28 gadus vecais Marokānas, kurš pagājuši gad netika bieži tika pie iespējas spēlēt Beļģijas čempionātā Gents sastāvā, bet 14 spēlēs 5 vārtus guva, atdeva 3 ar viņu samaksāja Genta šovasar. Centrējums un tagad tieši Gadžuja virziena Rīga FC un Hibernians. Jāpasaka, ka ir otrais mačs, un tur vēl var atspēlēt visu, kas pazaudēts šodien. Bet RFS atrodas vadībā ar 1-0, pateicoties Darko Lemaiči vārtu gumam. Tagad Emersons piespēl soda laukumā. Lemaiči leciens sitiens un vārti! Vārti! Šimko! Nevis Darko, kurš neaizsniedzās līdz bumbai, bet Tomis Šimkovičs gūst otros vārtus. RFS divas iespējas un divi vārtu gumi. Emersonam divas rezultīvas piespēles. Kas notiek? Beļģijā tur priecēs arī RFS personāls un ir vērts šis moments, lai to iemūžinātu. Latvijas komanda Beļģijā vadībā ar 2-0. Ļoti īstā laikā pieslēdzāmies mēs tiešraidē Sports.com TV. Redzam, Lemaič neaizsniedzis, bet Šimkovičs, kuram vispār netipiski gūt vārtus ar galvu, ieraida bumbu vārtu tīkliņā un Sinans Bolats. Turcijas vārtsargs nav glābējis. 32 gadi Bolatam, ļoti bagāta karjera, un viņam ir pieredze spēlēt pret Latviju. Kādam tuvāka. Šimkovičs, un tagad var piespalīt dot labu Emersonam. Emersons atņem pēdējā brīdī viņam būvu komandu. Lai gan biežāk svilpoja. Vējš, ne gluži, bet svilpo. Un tagad uzsita arī Nganžujs. Tāds nopietnākais moments, kāds bijis puslaikā Gentei. Tiek centrējums līdz gan daudz reizes augstāk nekā RFS. Darkas uz šobrīd nemanu, bet ātri vien to sapratīsim. Ārkāpums, bet nekā tāda te nebija. Protams, te viss kārtībā no mūsu puses. Vēl viena piespēle iekšā soda laukumā. Sitiens pāri vārtiem. Tisadelī sita pāri vārtiem. Bet tad pavisam citā situācijā atradās Beļģi. Beļģi bija vadībā 1-0, palielināja savu pārsvaru, bet pēc tam jau skrien iekšā soda laukumā. Lipušķeks tagad uz talo malu, tur viens pats, Šariņš gar vārti, piespēlu un bumba ir, ne, nav vārtos, likās, ka ir. Ui, kā atzīstam un tagad skatāmies, kas šeit notika. Tomislavs Šariņš gar vārti, vidējais vecums gan augsts. Tagad vēlreiz skatāmies to epizodu no aizvārts. Varbūt tomēr bumbas čersoja. Nē. Atvairīja. Sinans Bolats.
Pagājušā sezona 33 spēles Beļģijas augstākajā līgā, 38 mini turnīra veidā, kur 4 komandas 2 satus nospēlē savā starpā. Genta apsteidz divus konkurentus un ierindojās 5. Vietā. Lūk šeit, ar šeit izskatās pēc vārtiem. Ar šeit izskatās pēc vārtiem. Daudz epizožu pa momentam katrai komandai un RFS moments apspriedas vērts. Noteikti būs arī pēc spēles, noteikti vēl papētīsim atkārtojumus pēc spēles. Sities no distances Černjavskis lēcienā. Vēl atgādināšu, ka Mohameds Al-Hakims, galvenais tiesnes Fredriks Klīvers, Maks Robins Vilde, viņam palīdz Adams Ladebeks, lai nav tur kādu pārsteigumu. Atkal labajā flangā Castro Montes. Spēlt tālāk. Uzmanīgi, Disadilī, atkal viņš viens uz viens, viņš vienmēr ies viens uz viens. Sities stūrīti un trāpa, trāpa, stūrī, Adevale, Aladoje. Savs pirmos vārds viņš kūst, protams, Gentes sastāvā, jo viņam šī ir pirmā spēle pamatā. Jaunais nigierietis Adevale, Aladoje. Prognozēja, ka viņu nomainīs pēc puslaika, bet lūk atstāja laukumā Heinz van Hazebrūks un uzminēja. Iesita īstajā brīdī. Te, protams, piespēle īstajā laikā, īstajā brīdī un sitiens stūrīti. Jā, Vārtsargam var atrast pārmetumus, ka tuvos tur ir tomēr jāko. Sitiens statistika 14-3 šobrīd Gentes labā. Vēl pēc viena sitiena dodas Beļģi, vēl pēc viena uzbrukuma. Garvārtiem piespēlē Černjauskis, otrā bumba Beļģiem. Kums sitiens atkal pāri vārtiem šim. Bet labi, aizmirstam šo epizodi. Vēl vairāk nekā pusstundu jāspēlē otrajā puslaikā. Sitiens un atvaira Černjauskis. Alēs reiz atdod piespēli vārtu autoram Aladojem. Aladoje pa labi. Jūsagers stūrīja to sit. Daudz sitienu. Vai RFS taisīs maiņas tuvākajā laikā? Es nedomāju, ka Viktors Moros ar ko atšķirās. Pirmajā puslaikā īsti nebija darba Vitautam Černjauskam. Tāda nopietna darba, kur bija jāatvaira sitienu. Te ir. Izspēle, redzam, gadrīz visu spēlētāji Baltijos Kriklo savā sodlaukumā iziet piespēles. Sitiens bloķēts pēdējā brīdī. Brigādē iespēja padzerties, atvilkt telpu RFS futbolistiem. Protams, svilp publika. Vēlreiz atkārtoju. Tagad trīs centra aizsargi. Savādāk izspēle un sitiens. Černjauskis viskārtībā. Vitals Černjauskis. Šis bija jau astotais sitiens vārtu Rami Gentei. Viens ir atradis ceļu vārtos līdz šim. Jūsagers uzsita. Viktors Moros, jau Vladislavs Sorokins iepriekšējās. Trīs spēles Eirokausos aizvadīja kreisās malas aizsarga pozīcijā. Virslīgā Mareša pārsvarā spēlēja tur. Tagad Arturs Pīks arī pievienojas. Bīstami, Waters gar vārtiem piespēlē uz sitienu un 2-2. 2-2 panāk izlīdzinājumu Genta 77. Minūtē Disadilī. Disadilī bija aktīvs, spītīgs šajā spēlē un tomēr nogādāja viņš bumbu vārtos. Diemžēl neizturējām ātrā pārēja. Vienu no retajām ātrajām pārējām uzbrukumā ar dažām piespēlēm šo uzbrukumu norganizē Gente un gūst vārtus Disadilī. Trešie vārti viņam sezonā. Šobrīd rezultatīvākais spēlētājs viņš komandai jaunai sezonai sākoties. Trešā spēle Eirokausos. Gente divas spēles čempionātā aizvadīts. Lūk, Disadilī piespēle nenosedze viņu Tomislavs Šarič. Ļoti ātrs. Depoātrs šeit. Ļoti bijušā bezus komandas biedra Romāna Jaremčuka, kurš tagad spēlējas Benfica rindās. Odžidža. Romāns Bezus tagad labajā flangā. Odžidža sitiens stūrītī. Aizsniedz līdz bumbai Černjaus. Tā vienai maiņai vēl paliek katrai komandai. Odžidža.
tagad viņš labajā flangā. Četri spēlētāji zilajos kreklos sev sodlaukumā. Bezuls! Pro bumbu, jā, rekur arī visi torņi klāt. Otrā kompensācijas laika minūte, piespēles sodlaukumā. Lipušķieks ar galvu uzsit pāri. Tādā puskritienā Žiga Sita. Ceturtais sitiens RFS šajā spēlē. Un tagad atpakaļ jāatgriež troksnis tribīne. Andor citu nosaukumu no citas pilsētas pavisam. Bumba kreisajā flangā, piespēles sodlaukumā. Bīstam Iečirņausks. Vai pat stabs. Malēde uzsita. Izraels izlases spēlētājs Malēde. Bumba kur? Malēde te nedaudz pazaudējies. Bet mēs gaidām atkārtojumu arī dabūjam. Lūk Malēde un Malēde, jā, pa stabu trāpīja atstiens no vārtiem RFS. Pēdējo iespēju pāriet uzbrukumā Beļģiem. Piespēlē uz flāgu, tur Žiga Lipušķieks visu nokontrolē un viss neizšķirts. Neizšķirts 2-2 Beļģijā. RFS nosargā neizšķirta pret Genti. Viss izšķirsies atbildes spēlē Daugavas stadionā. Nākamnedēļ 8:00 vakarā. Jā, varbūt ne tas labākais. Man tētais Arkadijs Birjuks. Paldies, ka bijāt kopā ar Sportcentrs.tv. Visu labu!